Jārēķinās ar to, ka tuvākajās naktīs gaisa temperatūra daudzviet pazemināsies zem nulles un zāles virskārtā ilgstoši ir gaidāma salna un jāraugās, kas nākamnedēļ no skaisti ziedošajiem augiem un augļu kokiem būs palicis, bet es ticu un ceru, ka viss būs kārtībā. Bet jūs jau pieminējāt, šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, rīts gan ir dzestras, gaisa temperatūras svārstās no nulles līdz mīnus vienam, mīnus diviem grādiem. Kurzemes vidienē siltāk šis rīts Kurzemes rietumu piekrastē, kur pat labam gaisa temperatūra plus 4, plus 6 grādi. Un valdošais lēns līdz mērens rietumu dienvidu rietumu vējš. Par laikapstākļiem dienā tad brīžiem debesis skaidrosies un uzspīdēs saule, tomēr ik pa laikam ir gaidām arī nokrišņi. Stiprāk tie skars valsts centrālo daļu, arī valsts austrumus, tomēr jāsaka, ka arī vietām Kurzemē ir gaidāms lietus. Šur tur iespējams arī pērkona negaiss. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 10 līdz plus 14 grādiem valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos gaisa temperatūra dienā no plus 10 līdz plus 13, plus 14.